Lietām patīk, ka tās lieto. Ar šādu moto izveidota interneta vietne lieto vēlreiz.lv. Tajā var atrast visdažādākās lietas, ko var iegūt par velti vai aizņemties no citiem, īrēt vai apmainīt pret kaut ko citu, tādējādi veicinot aprides ekonomiku. Katrai tai mūsu lietai, kas mums būtu vajadzīga, iespējams, ka pirmā doma ir, ka mēs viņu aizņemamies, mums nevajag pašam pirkt, un otrs, ka mēs cenšamies arī salabot. Tad doma ir samazināt to lietu apjomu, kuru mēs pērkam, kuras tiek saražotas, un tādējādi arī potenciāli samazināt atkritumu apjomu, bet arī veicināt cilvēku rocību, jo nav jāpērk, var vienkārši aizņemties. Privātpersonas sludinājums interneta vietnē pagaidām vēl nevar ievietot, bet dažādas lietas piedāvā atkrituma apsaimniekotāji. Piemēram, Cleaner aicina iedzīvotājs nodot un citiem bez maksas saņemt nevajadzīgos, bet lietojamos būvmateriālus. Ja kaut kas ir palicis pāri pēc remonta un to vairāk nevajag, tad var droši braukt uz šo te būvniecības preču un elektropreču apmaiņas punktu, kas atrodas šķirošanas laukumā nomalēs. Un tad, ja tās preces ir galvenais uzstādījums, ka šīs lietas, vai tās ir būvlietas vai elektrolietas, ir atkal lietojamas, tās var izmantot tālāk. Un tad tās var vest šeit, atstāt. Ja kaut kas ir nepieciešams no tā, ko šeit var redzēt, var ņemt sev līdzi. Populārākās un nejošākās lietas šajā laukumā, kur vispiemis par brīvu ir flīzes, dažādi iesākti, bet neizlietoti sausiem aisiemi, krāsas, skrūvi, stiprinājumi, kanalizācijas caurules, tapetes. Vēl viena lieta, ja piemēram ir būgruži, kas ir tātad, piemēram, džipškartons vai kaut kādi ķieģeļi, kaut kādi lielāki tādi būva atkritumi, tad tos var arī droši šeit vest un apmainīt pēc šķembām. Atrast vai paņemt var arī dažādus dizaina objektus, traukus un elektroiekārtas. Savukārt atkrituma apsaimniekošanas uzņēmums Eko Baltija Vide Rumbulā izveidojas elektrotehnikas remonta darbnīcu labu, kurā tiek salabotas šķirošanas konteineros izmestās iekārtas. Top Latvijā ir veļas mašīnas, lidoskati un televizori. Jāsaka gan, ka varbūt veļas mašīna īstenībā nav tā lieta, ko ir visvienkāršāk atremontēt, un to mēs esam jau sapratuši šajā remonta darbnīcā pirmos mēnešus strādājot, bet lidoskaps, televizors, dažādas mājasaimniecības lietas, viss tas stūrīts, kas tur ir, tas viss jau ir sarlabots un gatavs nodošanai atkal lietošanai. Savus jaunos īpašniekus gaida arī salaboti zāles pļāvēji, putekļa sūcēji, pat droni, datori un dažādi celtniecības instrumenti. Tā ir iekārta, kura īstenībā jauna maksā 2500, lietota maksā 600 eiro, un viņa mums bija nodota dēļ vienas mazās slēdzīša, kas nestrādāja. Remonta darbnīcas darbinieki to saremontēja 15 minūtēs, un tagad viņiem ir savs industriālais putekļa sūcējs, kas īstenībā maksātu vairākus simtus. Organizācijā Zero Waste Latvija cer, ka šo visu nākotnē izdosies izvērst daudz plašāk, pašvaldībās veidojot dažādu lietu bibliotēkas. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.